Man nav tiesības. Jums tiesība nav ne velo, ne citas vadītāja? Nē, nav. Cik svarīgi velo braucējiem ir zināt ceļu satiksmes noteikumus? Nē, nu jāzina jau tomēr. Nu, es nezinu, vai es zinu, es tā braucu pēc intuīcijas. Nu, kaut ko es zinu no tiem noteikumiem. Noteikumus noteikti svarīgi zināt, lai varētu droši pārvietoties ceļu satiksmē, īpaši uz ielām, kur ir vairāk kustības, lielāka transporta līdzekļi. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka tomēr ar riteni, ja krīt vai ietriecās, nav nekāda aizsarga. Mašīna brauc, mašīna tomēr dzelž apkārt. Velosipēda vadīšanas apliecību var saņemt visi, kas sasnieguši 10 gadu vecumu. Lai to saņemtu, ir jānokārto ceļu satiksmes drošības direkcijas eksāmena tests datorā. Tajā ir 10 jautājumi, no kuriem pareizi jāatbild uz vismaz 8. Velo vadīšanas tiesības ir bezmaksas, gan apliecības saņemšana, gan eksāmens, pat tad, ja tas jāliek atkārtoti. Izteikti lielākā daļa apliecību tiek izsniegtas ceļu satiksmes drošības direkcijas projekta Mācies un iegūsti velosipēda vadītāja apliecību savā skolā ietvaros. Skolēni turpat savā klasē mācās satiksmes teoriju un kārto eksāmenu nekur citur neejot. Vidēji katru gadu 5 līdz 6 tūkstoši bērnu ir kārtojuši CSDD velo eksāmenu, no kuriem ar pirmo reizi sekmīgi ir aptuveni 70%. Pirmajos 5 šā gada mēnešos eksāmenu kārtojuši gandrīz 6 tūkstoši bērnu. Tie eksāmeni, kas tiek kārtot klienta apkalpošanas centros, protams, ir krietni mazāk, jo izglītības iestādēs jau tiek pieteikts nevis viens vai divi bērni, bet uzreiz jau vesela klase, piemēram, vai jau vairākas klases vienlaicīgi. Pirms pāris gadiem satiksmes ministrija apsvēra ideju nākotnē pilnībā atteikties no velosipēda vadītāja apliecībām, taču tagad dokuments aktualitāti var būt atguvis. No 1. septembra, lai brauktu ar elektroskrējriteņiem, jeb kādas kategorijas vadītāja apliecība būs nepieciešama jebkurā vecumā. Vai pieaugušie ir tādi pavisam kulturālāki braucēji nekā bērni un jaunieši, vai tur nav tādi iezīmju? Pieaugušie pieredze lielāka, pieaugušiem pieredze lielāka un uzmanīgāka. Bērni ir neuzmanīgāki un asins karstākas, ziniet, kā azarts cits. Pieaugušie ir uzmanīgāki. Nē, es tā neteiktu. Es esmu redzējis, ka problēmas tā ir arī ļoti pieauguši cilvēki. Tiešām esam novērojuši, ka šie elektroskrējriteņi satiksmē ienāk ļoti strauji. Līdz ar to arī braucējiem iztrūks zināšanas un arī šīs te izpratni par to, kā notiek dalība ceļu satiksmē. Velosipēda vadītāja apliecība ir visvieglāk iegūstamā. Lai apliecību saņemtu ar pirmo mēģinājumu reizi, CSDD aicina sagatavoties tam, izmantojot viņu mājaslapā pieejamos mācību resursus. Šīta velo vadītāja apliecība sniedz tādu pamata ieskatu, kā ir jāpiedalās ceļu satiksmē, kā jātiecās pret citiem ceļu satiksmes dalībniekiem. Pirms CSDD uzsāktā projekta 2018. Gadā interese par velo apliecībām bija neliela, taču šo procesu ļaujot organizēt izglītības iestādēs interese ir ievērojami augusi, vērtē CSDD pārstāvis. Satiksmes ministrija iespējams pārskatīs velo apliecības bezmaksas statusu, tāpēc, ka saistībā ar jaunajām izmaiņām attiecībā uz elektroskrējriteņu izmantošanu, tagad interese par velo tiesībām var būt ne tikai nepilngadīgajiem, bet arī pieaugušajiem. Artūrs Olševskis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.